čau visiem! Šodien mēs šeit, šādos interesantos apstākļos, filmējam manas Eirovīzijas dziesmas videoklipu. Nevaru sagaidīt, kāds būs rezultāts. Process ir bijis amazons, ilgs, augsts, bet tas ir tā vērts, jo ar mani ir kopā paši labākie. Šis videoklips būs ļoti unikāls, jo, manuprāt, pirmo reizi Latvijā videoklips tiks filmēts ar Samsung telefonu. Filmējamies ar kameru un ar telefonu. Telefons ir Samsung, jaunais Ultra S21. Jautājums, vai nākotnē mēs visi filmēsim ar telefoniem. Es filmēju dokumentālos projektus, un tur ir tā, ka tev vajag to kameru momentā tagad. Un ja tev kamera ir kabatā, un tu izvalc ārā, un tev kino attēls, perfekt. Te ir tāds settings kā profesionālā filmēšana. Tu ieej vairāk, tev ir profesionāls video, redzi, un tu vienkārši regulē autofokus, vai tu gribi vai negribi. Tā ir laba feature. Nu jā, un tad tie settingi, ka var vienkārši iet neskaitāmos HD, Full HD, 8K. Šī dziesma aicina visas sievietes, kuras ir citādākas, iemīlēt sevi. Tikai un vienīgi pašas mēs sevi varam kronēt un būt un tapt par karalienes. Un ar šo dziesmu es aicinu visas skaistākās, citādākās un savādāk dažādākās sievietes darīt to pašu, uzlikt šo kronu sev ar savām rokām, mīlēt sevi un pieņemt sevi. Paldies Samsungam par atbalstu un tiekamies jau Eirovīzijās lielās skatūs. Bučiņās!